Bet smaidu netrūka šodien arī Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā, kur Borisa un Ināra Stetereo fonda rīkotā festivāla Teta Tet ietvaros, tika ieskandinātas jaunas trīs manuāļu ērģeles. Par šo instrumentu jums vairāk stāsta Līga Ozola. Šīs ir pirmās Latvijas pēckara vēsturē pilnīgi no jauna uzbūvētās ērģeles, kas veidotas Latvijas vajadzībām un kur būvi realizējuši Latvijas ērģeļmeisteri Ugāles ērģeļbūves darbnīcā. Atsevišķo balsu skanējums ir izkopts, saudabīgs, raksturīgs tieši Jānim Kalniņam, viņa rokrakstam. Kopš Latvijas mūzikas akadēmijas jeb toreizējās konservatorijas dibināšanas vienmēr ir pastāvējusi ērģeļu klase, ko radīs Jāzepa Vītola draugs ērģelnieks Pauls Jozus. Pateicoties viņa skolniecei un daudziem ziedotājiem bija tikai iespējams sekt jauno 15 reģistru ērģeļu izmaksas 120 tūkstošu eiro vērtībā. Pateicoties Irēnai Narvētei, kas savulaik ir absolvējusi mūzikas akadēmijas ērģeļu mūzikas klasi, bijusi laba Jāzepa Vītola paziņa un draudzene, un viņas atstātajam mantojumam ir bijusi iespēja tagad realizēt sapni par jaunām ērģelēm. Jaunās ērģeles paredzētas mācību procesam un ir arī unikāls pašmāja meistara apliecinājums ērģeļbūves tradīciju atdzimšanai Latvijā. Līga Ozola, Igors Stāts, Latvijas televīzija.